Atklāsim atcerēties pašus svarīgākos vārdus. Latgaliski klāvs, latviski super. Latgaliski buļbi, latviski Latgaliešu dramaturģis Danskuvītes tautas komēdiju latgala.lv režisora Valda Lūriņa iestudējumā atšķir viegli uztverams sižets, dzīvīgi dialogi un nemākslota labestība, kuras nereti laikmetīgajā teātrī tiešām tik ļoti pietrūkst. Latgala.lv garantē pozitīvo lādiņu un iespējams ir labākās zāles pret ziemas un krīzes radīto grūtsirdību. Faktiski, ja mēs tā runājam, tad man liekas, ka Latgalē šobrīd mīt tāda īstenē Latvijas patrioti. Ja? Ak, ja mēs zinātu, kas ir tā Latgales vitalitātes formula, mēs jau sen jau būtu visi izkoduši to Latgali. Nu, protams, visiem ir viens ienaidnieks, un tā ir ikdiena. Ja? Un viņi kaut kādā veidā šo ikdienu spēja pārvarēt, ja? Spēja sapulcēties kopā, čupā, jo mums arī faktiski tie uz ekrāna iet vēsturiskās bildes, es pat daudz nevarēšu paskaidrot, no kurienes un kāpēc viņas ir, tikai viņas zina, ka viņas ir no Danska ciema, ja? Saistīts ar izrādes autoru Danskavīti, ja? Bet tas spēks, kas nāk no tām bildēm, kāzas, bēres, kristības, svētki, viņi viss ir kopa. Es domāju, ka tas ir skaisti, jo man liekas, ka viņi jau sen dzīvo tā, kā varbūt vajadzētu dzīvot mums visiem, bet, nu, protams, gatava formula nav. Kaimo za augumne. Nu, es viņam tūlīt parādīšu. Bēgšu projām na to apžēļies. Ir dzirdēts nemazums versija par to, kas ir īsts latvietis, cik ilgi kā sēni kokā sēdējis, cik tautiešus gatavs bez sāls pusdienās notiesāt un tam līdzīgi. Enerģiskie un kolorītie Latgales LV tipāži rāda, kur meklējama latvieša izdzīvošanas recepte. Latgalē esmu sastapies ar tādu, nu, godīgi sakot, nu, tādu cilvēcisku brīvību, ja, kas patīkam pārsteidz. Ja. Nu, tu pēkšņi pats saproti, ja, ka tu arī vari būt brīvs un faktiski ikdienā arī nemaz neesi tik brīvs. Ja. Izrāde notiek latgaliešu valodā, Baltinavas dialektā. Tomēr arī tad, ja visu tekstu saprast neizdodas, uztvert notiekošā jēgu, tas netraucē. Mēs ļoti cenšamies, nu, ja mums kaut kas ne tā, tad ļoti atvainojamies, bet nekas ļauns nav domāts. Tikai visas labākās domas. Lugas autors saka, tā balstās uz reāliem notikumiem no Baltinavas novada dzīves un daudz tajā saskata pazīstamas notikumus un situācijas. Arī Dacis Bonātis spēlētēja Annei ir reāls prototips. Man ir prototips Ritīgs. Jā, tā ir. Nu, vairāk vai mazāk. Es tā, tas ir par Danskavītes mammu, autors mammu. Nu, acīm redzot, kā saka, Dieviņš ir ielicis iekšā tādu baigu atsperi, kas līdz galam, kā saka, līdz mūžu galam jāuzvelk ir tā pilnībā. Tas jau šausmīgi skaisti. Protams, ka tur ir arī pašas Danskavītes kaut kāda tāda ironiska skatījums uz to dzīvi. Kādi ir tipiskākie mīti, kurus ieringas Čivlis dzirdējis par Latgali? Pirmkārt, tā ir zilo ezeru zeme, otrkārt, tur katrā mājā brūvē kanģa, treškārt, kāzas svin trīs dienas un vīri kaujas ar sētas mietiem. Vai tiešām? Nu jā, jā, teikt, ka tās dzeršanas ir ļoti daudz, jā. Bet arī tad, kad mēs bijām Latgalē, viņi nevālē no lielajām glāzēm. Viņi vālē no mazām glāzītēm. Un tā nav izlikšanās, tas nebija tāpēc, ka mēs tur bijām. Viņi tā tad dzer kaut kādā veidā garstāvokli. Nu, protams, tur Kurzemē, Vidzemē un Latgalē vienmēr ir kaut kāda veča, kas nolūst, ja? Bet nē, viņi dzer garstāvokli, viņi dzer dzīves priekam, un tur ir atšķirība. Iedzersim par ko, lai mums būtu par ko iedzert.
Iedzersim par to, kas bija ir i būs. Tā es te nesapratu. Nu, pa to iedzersim. Ja vārdu salikums tautas komēdija šķiet par prastu, to ir vērts noskatīties kaut aktieru Ulda Dumpja un Dacis Bonātis, kur spēlē Ontonu un Anni lieliskās saspēles dēļ. Citās lomās Anna Klēvere, Daiga Gaismiņa, Daiga Kažociņa, Indra Burkovska, Valdemārs Šoriņš un citi. Izrāde Latgala.lv skatām Nacionālā teātra Lielajā zālē.